Re, viss ēters ir te! Mazinoties plūdiem Daugavā pie Jēkabpils, pilsētā sākti plaši ūdens atsūknēšanas darbi un mājās varēs atgriezties celtnieku mikrorajona iedzīvotāji. Tā informē Jēkabpils pašvaldība. Pie Pļaviņām joprojām saglabājas ledus sablīvējumi, bet arī tur notiek ūdens caurplūde un situācija vairs nav tik kritiska. Ūdens līmenis Daugavā pie Jēkabpils aizvien krītas un vērojama neliela ledus kustība, taču joprojām aplūdušas plašas teritorijas. Tikmēr pie Pļaviņām joprojām nekustīgi stāv ledus sablīvējumi gan augšpus, gan lejpus pilsētas. Taču tie atkušņi un straumas ietekmē ir pakusuši, tādēļ ūdens caurplūde notiek. Pļaviņu iedzīvotājiem tas ļauj uz brīdi atvieglot uzelpot, bet uzņēmumam Latvenergo pazemināt ūdens līmeni ūdens krātuvē. Starp šiem sastrēgumiem stipras, spēcīgas straumas ietekmē ir izveidojušies vairāki, tā kā var teikt, izskalojumi, jo spēcīgā straume tomēr grauž to ledu no apakšas un plus temperatūra, kas ir plusā, tā atkal dot lielāku iespēju, ka tas ledus kūst. Uzsākām no ļoti lēza, no vienmērīga ūdens līmeņa pazemināšana ūdens krātuvē. Nu, kā rezultātā, protams, tas var kaut kādā mērā ietekmēt arī Pļaviņu pilsētu. Mēs šobrīd uzskatām, ka šis ir viens no mazsāpīgākajiem brīžiem, jo pieteces lielums ir salīdzinoši nemainīgs. Vienlaikus gan pašvaldība, gan Latvenergo brīdina, meteorologi nedēļas otrajā pusē prognozē sala atgriešanos. Tādēļ pastāv risks, ka ledus sablīvējumi sasals un ūdens līmenis atkal celsies.